Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā aizvadīts Eiropas čempionāts armreslingā. Jelgavas sportisti Latvijas izlases sastāvā izcīnīja maksimālo iespējamo medaļu skaitu, katrs iegūstot divas medaļas. Kāpēc šī sporta veida popularitāte jauniešu vidū aug, stāsta Ilze Daukante-Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Spied tā kā šitā te. Amra. Bo. Okay. Armreslings ir rūku divciņas sporta veids, kurā atbalstam izmanto speciālu galdu. Latvijas izlases sastāvā Eiropas čempionātā piedalījās trīs kluba Legacy Jelgavas sportisti – Gunders Blūmanis, Kristaps Blūmanis un Vladislavs Krasovskis. Sāku nodarboties, kad man bija 15 gadi, un tā kaut kā palēnām aizgāja līdz čempionu tituliem. Tas, protams, nav mans pirmais tituls. Es esmu sanāk pieskārtējis jau Eiropas čempions. Jauniešu čempions, junioru čempions un pasaules čempionāta medaļnieks. Man patīk, tas ir tā kā azarts, kaut kāds vinnēt, patīk cīnīties. Vai ir uztraucējās? Ja parastiem jau arī kurši, jau tur ok, jau šim nevien. Man tēvs šī sportā interesēja ar to, kad viņš iepazinās savu draugu. Tas tur iepazīstināja, ka vispār Latvijā notiek tādas sacensības armreslingā. Un tad tēti sāka braukt uz sacensībām. Man arī sāka iepatikties, kad tur laušanās skolā arī man labi sanāca, bija diezgan spēcīgs. Un tad izdomājam, vienas sacensības arī pieteikšos, sāku startēt. Kā dzīst sportisti, galvenais ir nepadoties. Lielākie izaicinājumi ir pārvarēt sāpes, bailes un nedrošību. Vienmēr sāp rokas, bet tāpatās neatliec un turpina trenēties. Un, protams, arī režīms. Sekot līdzi svaram, tā lai pēc tam nav jāmet daudz kilogramu, lai tiktu savā svara kategorijā. Pateicoties sportistu panākumiem, armreslings Jelgavā gūst popularitāti. Ja sākotnēji treniņu procesu ikdienā aizvadīja vien kādi 10 puiši, tad šobrīd to skaits ir dubultojies, un Kristaps ar Vladislavu gatavojas jauniem izaicinājumiem. Gribētos, nezinu, vai sanāks, protams, šogad vinnēt pasaules čempionātu pieaugušajos. Gribētu paņemt zeltu. Tur būs daudz sīvāki konkurenti. Man būs mans sīvais pretinieks, kas ir no Kazahstānas, ar kuru mēs jau iepriekš šajos divus gadus pēc kārtas pasaules čempionātā ļoti smagi cīnījāmies. Un es gan viņu visas reizes līdz šim esmu vinnējis, bet viņš gatavojas tīri uz mani. Pasaules čempionāts armreslingā šogad norisināsies augusta beigās un septembra sākumā Kazahstānā, kur kopumā piedalīsies 1200 sportisti no 35 pasaules valstīm. Ilze Daukante-Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.